Re, viss ēters ir te! Šobrīd gan par parlamentārajām aktualitātēm, ja, par Saeimas norisēm un aktuālajiem lēmumiem. Madara. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Saeima šodien lems par aizliegumu partijām turpmāk slavināt un attaisnot kara noziegumus. Un sarunājumus pievienojas Saeimas juridiskās komisijas deputāts Māris Mičerauskis, kurš nepieder nevienai no Saeimas frakcijām. Labrīt. Un sakiet, cik aktuāla šī problēma ir Latvijā un vai jums padomā arī kādas konkrētas partijas, uz kurām varētu attiecināt jau šo likuma pantu? Es domāju, ka visiem padomā ir viena konkrēta partija, un tā ir Latvijas Krievu Savienība. Es domāju, ka, tieši attiecībā uz viņiem tas ir ļoti aktuāli, jau droši vien, ka jau labu laiku šis laiks, tagad, kad notiek karš Ukrainā, tas, protams, droši vien, ka ir īstais laiks, un kad kaut ko tādu ieviest. Un, es domāju, ka, protams, ka tieši šāds likums, tas nav vienīgais, un tas nav galvenais, kā varētu apkarot Krievijas ietekmi, bet es domāju, jā, ka tas ir ļoti labs solis, un itsevišķi, mums ir viens Eiroparlamenta deputāts, par ko ļoti daudz satraucās, un kas, ļoti iespējams tiešām pārstāv kādas citas intereses, kādas citas valsts intereses, nevis Latvijas, un es domāju, ka tas varētu būt veids, jā, kā to kaut kādā veidā samazināt. Vai jūs varētu vajadzētu vēl kādus papildus likuma grozījumus? Es domāju, ka varbūt kā likumdošanā tieši tas jāskatās juristiem, bet es domāju, ka jau esošajos ieturos noteikti vajadzētu skatīties stingrāk, jo ļoti daudz ir dzirdēts par to, ka noroja Ukrainas karogus, ir internetā kaut kāda slavināšana notiek vai atbalstieši Krievijas noziedzīgajiem iebrukumam Ukrainā. Un, es domāju, ka šie, Ukrainā tas arī ļoti labi ir redzams, viņiem tas jau sākās jau 14. Gadā. Šie visi cilvēki ir valstī bīstami, tie, kas atbalsta šobrīd Krieviju. Un tad, ja kaut kas notiek Latvijā, es domāju, ka nenotiks visticamāk, jo mums savā ziņā Ukraina ir mūs nodrošinājuši pret to, ka Krievija varētu iebrukt arī Latvijā, bet tas ir iespējams, un ja tas notiek, šie visi cilvēki ir potenciāli tie, kuri nostājās iebrucēju pusē. Es domāju, ka to vajadzētu ļoti rūpīgi apzināt, droši vien arī sodīt. Vairākās pašvaldībās es augstspies padomju laiku slavināto pieminekļu demontāžu. Jūs, prāt, ko vajadzētu darīt ar šo pieminekli Rīgā uzvaras parkā saukt arī par okupācijas stabu? Es domāju, ka noteikti nojaukt. Es kādreiz tā nedomāju, bet arī šo notikumu kontekstā, kas šobrīd notiek Ukrainā, es domāju, ka tas ir gan ļoti labs brīdis, gan arī šobrīd šis piemineklis noteikti ir iegūjis pilnīgi citu nozīmi. Jo, par kādu? Tas ir jaunas impērijas slavināšana. Tas nav vairāk piemineklis kritušajiem Otrajā pasaules karā, bet tas ir tāds impērijas slavināšana. Varam atkārtot, varam vēlreiz varbūt ieņemt Rīgu. Tas nekādā gadījumā nav piemineklis vairs par uzvaru pār nacismu. Tas šobrīd savā ziņā ir nacisma slavināšanas piemineklis. Es domāju, ka viņš ir jānojauc. Un arī varbūt ir cilvēki, kuri saka, ka tas kaut kādā ziņā šķels sabiedrību vai sakaitinās sabiedrību. Es domāju, ka labāk šo sabiedrību sakaitināt šajā brīdī, ka tas ir iespējams. Nevis tad, kad to izraisīs mūsu kaimiņu režīms, kas ir gatavs spēlēt ar pilnīgi jebkuriem līdzekļiem, un kurš nekad neapstāsies, kamēr netiks iznīcināts. Tāpēc es domāju, ka šis ir īstais brīdis. Parlamenta dienas kārtībā šodien arī viens no jautājumiem ir par mūsu enerģētiskās neatkarības stiprināšanu. Skaidrs, ka rudens nāks noteikti arī ar cenu kāpumu strauju. Labklājības ministrija vakar iepazīstināja ar savu plānu, kā varētu atbalstīt cilvēkus. Jūs prāt, kas būtu šobrīd tas svarīgākais un būtiskākais, kā mēs varētu palīdzēt pārvarēt cenu pieaugumu Latvijas iedzīvotājiem? Tur iespējas ir ļoti daudz. Es domāju, kas ir reālākais plāns. Patiesībā jau pagājušā gada beigās aicināja valdību dažādus ieviest pasākumus cenu samazinājumam. Es domāju, ka tas, ko visdrīzāk varētu darīt, tas būtu par enerģiju, par apkuri.
par gāzi, par degvielu mašīnām. Un tas nav nekas, nu, protams, ka absolūtos skaitļos tas liekas ļoti dārgi, bet, rekur, piemēram, Covid pandēmijas laikā valsts budžeta izdevumi ir palielinājušies apmēram par 2 miljardiem kopumā, mums deficīts šobrīd 2 miljardi. Nu, un šobrīd tas ir karš, ja, kurā mēs par laimi varbūt tiešā veidā nepiedalāmies, bet nu, es domāju, ka tas ir ļoti labs iemesls, lai valdība kaut kādu daļu izdevumu uzņemtos uz sevi. Un nav vispār nekādu problēmu, ko varētu darīt. Varētu arī pilnībā samaksāt apkuras rēķinus, varētu samaksāt tieši to pieauguma daļu. Bet, nu, tā kā es teicu, kas būtu reāli, jo es domāju, ka valdība to nedarīs. Man grūti pateikt, kāpēc valdība ir tik inerta, lai pieņemtu kaut kādus lēmumus brīžiem. Bet, nu, es domāju, ka varbūt, ka tad jāķerās pie tām vienkāršākā, ko droši vien eventuāli izdarīs, tur noņems vispār PVN daļu. PVN samazināšana. Šobrīd es jums teikšu paldies, piebildīšu, ka Saeima šodien lems par aizliegumu Latvijas sportistiem piedalīties Krievijas un Baltkrievijas rīkotajos sporta pasākumos. Bet sīkāk par Saeima lemto turpmākajos ziņu izlaidumos kolēģi.